Скажите, детки у вас есть здесь? Есть. Есть. У нас внучка. У меня внучка. Эвелина? Да. Пойду за Эвелину. Там она, да? Да. Ты там Эвелина, где ты там? Иди сюда. Иди сюда. Я тебе тайну открою. Иди ко мне. Они сказали, это все мне самому сесть, а я втихаря возьму и тебя там держи. Спасибо. Открывай, да. Аккуратно, там еда как в году. Там бабушка, тут я, там мама. Я живу там в квартире, но а тут мы сейчас в подвале. Потому что в квартире раз холодно, а два страшно. Тут не так страшно. И тут более тише слышно гупы. Когда в квартире более громче слышно гупы. Ну, сначала боялась, а теперь уже привыкла. Iedomājieties bērnību, tīru un bezrūpīgu. Celties uz skolu, satikt draugus, dauzīties, zīmēt puķes un mākoņus, nedarīt neko. Sapņot, aizmigt ar mīļāko lāci rokās, saldi un mierīgi. Vai tā vispār ir bijis? Tagad ir augstums, pagrabs, pazeme, tumsa, sprādzieni, nepārējoša kara un nāves dvaka. Mēs viņu satiksim kara plosītās pilsētās un ciematos, kas nesen atbrīvoti no okupantiem un kur pamalē joprojām dun fronte. Satiksim frontes bērnus un viņu saplosītos sapņus. Днем. Играю с собаками, мучаю котов, мучаю собак, кормлю, ем, сплю и все. И на этом мой день закончился. И как с учебой? И школы нету, и нам не задают учебы. Интернета нету, и не могу учиться никак. Вот это, что тут там почитала и сделала пример, ну и все. Уехать не хочешь? Почему? И у нас никто нигде не ждет. И твои друзья, где они все? Некоторые выехали, некоторые остались. У некоторых вот уже дали свет, уже повторно его по 3 раза уже выключили, а у нас еще света не было. Неделю, месяц, 2 недели назад дали свет. Кем ты хочешь стать, когда будешь взрослая? У меня 2 мечты, даже 3. Или работать на почте как мама, или работать в дельфинарии, но если работать в дельфинарии, я не умею плавать, или стать ветеринаром. Лечить собак, котов, черепашек, птичек, кого еще, и рыбок. Не могу вам сказать, что мы можем... Nevar jums pateikt. Mums te tā, lai būtu labi, ir jāglaud pa spalviņai. Citādi nevar, saprotiet? Saudzē sevi, saprati? Labi, un mammai sveiciens. Labi, paldies. Uz redzēšanos. А что вы не приглашаете в гости? Ну, це по нашему. Спасибо. Димончик, я же тебе обещал, что приеду. Вот приехал. Идем. Спасибо. Слышишь, заходь ты. Потом где? А где там? Хорошо. Классно надо пить. Доброго дня! Доброго лежить, дня. Лежить, не поднимайтесь! Да ладно! Тут ну Ташкент тут у вас. Ташкент. Коля топить. Хоч як-то надо топить, да? Та ну, свету немає, но хоч, да, щоб тепло було. Димон, молочка, смотри, только главное его холодным не пить. Это знаешь что? Сладкий, какао, этот самый кофе с этим с шоколадом. Я думаю, тебе понравится. На, еще а кого ты угостить в прошлый раз хотел? Что у тебя за друг? Какого? Как его зовут? Вадик. Вадик? Ну здесь хватит и на Вадика. Ну, вот. Ну и деду дашь. Понял? Ну идем покажешь, где ты на это бомбежку свою перебивал, переживал.
Батя порабував. Тут я был, когда пролеты были. Это неприятно чувствовать, когда пролеты. Очень сильно страшно. Я уже это пережив. Там прилетало, тут прилетало. Тут за калиткой упало, на огороде две штуки, и в хате мина не взорвалась. На том дворе под калитку. Когда прилетаю, я иду в дворик просто. Часто бывает это все? Ну, бывает, сегодня ночью две штуки. Сегодня ночью, да? Ударило. И ты всю ночь по гробе провел? Не, я тут лежал, боялся. Она перестала, и я заснул. Вот обсыпалось. Тут. Сейчас, если хочет, могу показать последний прилет. Так, рыжий, замолкни. Вон последний был прилет. Прилетел тут. Я тебе дам сейчас. И как здесь было перед войной? Было все хорошо. Дом был целый. Кот початку был появился. Потом перед войной кошка появилась. Уже 4 месяца, и она не растет вообще. Что там вот сидеть? Мида калитка. Димон, ну ты не скумсти. Я не скумсту. Знаешь, tu jau zini, ka mamma ir debesīs. Zinu. Nu, lūk, biežāk Dievu vajag lūgt. Tēc, kādu ziņu tev dot? Nē, nereizi nav painteresējies. Nereizi. Nu, nepārdzīvo. Tev ir lielisks onkols un lielisks vecais tāvs. Tev blakus ir lieliski cilvēki. Galvenais nepārdzīvo. Un zini, kas man patīk, ka tu par savu draugu parūpējies. Твой друг дома сегодня? Ну да. Можем к нему пойти? Там, на 1 мая сейчас. Это далеко, да? Ну, на соседней улице. А там твоя школа, да? Ты... Ну, там вот она трехэтажная. Третий этаж разбитый. 3 раза с танка стрельнула по 3 этажу. Для садика вообще выгорел. Postaža. Viss sabombardēts. Vispār nekas nav palicis. Viss sadragāts. Atraduši plēvi un visas mācību grāmatas apklājuši, lai nekas nepazustu. Aizsargā vērtīgo. Tāda tauta. Tas nav izdomāts. Tas nav kīno. Cilvēki vienkārši ņēmuši un aizsargājuši pašu vērtīgāko. Grāmatas. Uzmanīgi, tur pārsegums var nokrist. Viena neuzmanīga kustība un viss var sagāsties. Bez tā izdarīvšajā mašīna dalīkie, tam mājā vūdze, manā razbītāja vūknāri. Nežīvo domā nemā. Atnā kāta izdarīvša, tārāja v sarāju prilītīva, trētā v krīšu kasētā spāla. Он там дальше хата сгоревшая, и еще по дороге тоже сгоревшая. Вы видите, нет? А, вон, я бачу. А куда они, интересно, летят? Владик! Дядь Вова, Владик тут? Да нема, не Лера, не Владик, а вони до баби пішли, до діда.
Ага, понял. Они туда дальше пошли. Тут танки заезжали, потом выехали. Владик! Владик! Я слушаю. А Владик тут? Она шумит. Ну, пришли до него тут. Понятно. Patar to visu, ka Ģimka ir intelektuāls un gudrs, viņam ir daudz talantu, pozitīvisma un dzīves deksmes viņam pietrūkst. Viņam nav prieka par dzīvi. Mammas arī viņam nav. Mamma nesen no vēža nomira. Nezināju. Может, помогаю. Глазами чем-то. Здравствуйте. Здравствуйте. Ты Владик, да? Хорошо, вы друзья. Да. Ну что, делать будете сегодня? Ну ты помогаешь. Да, дрова. Деду. Ne aizmirsti mani. Piedomā ik pēc laiciņa. Zini, kā par mani jāpiedomā? A znaš, kā par mani zgadu? Dai mu še kūpa, dai kakao jau. Riemu dau. Dieduška jau jādē. Lūdzies par viņiem ik pa laikam. Kauns nav lūgties, kauns ir rupji lamāties. Bet tā, saliec rokas un lūdz. Palīdz man Dievs, palīdz onkolim, palīdz tētim. Varbūt tētis uz pareizā ceļa nostāsies. Tā iza baļu uzpaminēju, un to še može na praļu darogu stāņu. Tā baļķis nemāja visu. Tā znājās. Visu. Bratuha. Draudziņ turies, sit saujā. Nu, dodamies. Nē, pa koņam. Давайте. Давайте. Да обниму. Давайте. Нац мамень обскаушь тебе. Ак ту ману дарбуми. Ой, Ciemā runā, ka ģimes tēvs ir frontē, karo, joprojām nekādu ziņu. Viņa vienīgie tuvie cilvēki tagad ir mammas brālis, smagi slimais vecais tēvs un Vladiks, kam uzticēt visus tos sapņus, kas vēl dzīvi un ko neatklāt pieaugušajiem. Как ты сегодня? Хорошо, хорошо, да? Лучше, чем вчера, да? Вы сами сюда. Камешки попозже, чем? Там. Вот, даже можете вы попробовать. Тогда вам камешек. Спасибо. И вам камешек. И тете Тане тоже камешек надо. Все будем кидать. И смотрите, мы играем в блинчики. Кто так вот камешек прыгнул? И он так пропрыгал, у того больше блинчиков. У вас два блинчика. Блинчика. А мама моя сегодня дома. А, да? Да. Угу. Могу показать вам ее. Угу. Сейчас я маму позову быстро. Как ночь прошла? Не было ничего громкого, не было, да? Ну, здесь нет, а рядышком слышно хорошо. Можно вам дать это листик, там обувь какая надо? Да, конечно. Угу. Даешь мне, да? Угу. Ты моя немного тут обувь тоже. И, это, и мы вас почесали, что нам надо. Хорошо, дорогая. Да. Это там, что нам надо. Угу. Хорошо. Это бабушка. Здравствуйте, бабушка. Здравствуйте, мама. Мама. Здравствуйте, очень приятно. Мы вчера с Эвелиной познакомились, и она такая хорошая у вас. Как ночь? Kā pagāja nakts? Normāli. No rīta, protams, bija paskaļi, bet viss normāli. Kā jūs te varat izdzīvot? 7 mēnešus varējām un tagad nevarēsim. Bet ir taču ļoti augsts. Nē, tur ir krāsniņa, tur ir silts. Lejā vienā kreklā staigāju un man tur ir labi. Ziniet, ir tāds teiciens – pazemes bērni. Ir tāda grāmata – pazemes bērni. Un mēs tādi arī esam.
Bet es saprotu, ka jūs strādājat. Jā, es strādāju. Tepat pilsētā? Jā. Bet visi cilvēki ir aizbraukuši. Nē, kāpēc jūs tā domājat? Te puse ir palikuši. Jā, es nestrīdos, ka agrāk bija diezgan daudz iedzīvotāju, bet tagad ir palikuši kādi 6-7 tūkstoši. Tie, kuri grib palikt mājās, tie paliek. Bet tie, kuri baidās, tie brauc prom. Man liekas, ka vislabāk ir visu pārdzīvot mājās, nevis svešos pagrabos, svešās pilsētās, svešās sienās. Мне кажется, лучше все перетерпеть дома, нежели в чужих подвалах, в чужих городах и в чужих стенах. Jūs nepadodaties. Jā, mēs ceram. Mēs esam dzimtenes patrioti. Mēs ceram uz labāko. Kurā klasē Evelīna ir? Piektajā. Vai te vispār vēl ir citi bērni? Pilsētā ir, jā. Mūsu pagalmā ir Nastja no kaimiņu mājas. Mums pilsētā ir kādi 600. Bērni. Jā, bērni. Dēdi Jūr! Dēdi Jūr, adi Nastja! Здравствуйте. Здравствуй, Настя. Здравствуйте. Играть хочешь? В лужу камни кидать. Блинчики. Блинчики. Да не, мы далеко от подвала не отходим. Потому что ночью прилеты сегодня были в 4 утра. Попала там возле школы в дом. Так что далеко не отходить нельзя. Kad jūs pārnācāt te uz pagrabu? 25. aprīlī. Spēcīgi bombardēja un apšaudīja. Mājai trijās vietās lādiņi sagrāva jumtu. Centīsimies ziemu pārdzīvot. Brīvprātīgie mums ļoti palīdz. Atved produktus, segas, spilvenus, krāsniņu atveda. Visu, ko vien var. Produktami, adijala, paduški, piečku buržuiku. Nu, visu, šo možu tam būt. Cik jūsu te ir? Esam 16 cilvēki šajā pagrabā. Tur vēl citā ir 4 vai 5 cilvēki. Mums viss ir, nekā netrūkst. Tikai šauj visu laiku. Ir silts, krāsniņa, ēdiens ir. Tipo, pečki esi, visi da esi. Mne toka Barbi nemā adna kukla. U tebe Barbi hočice, da? Da. I kakuju? Da ļubuju Barbi. Там на школе еще не было. Ей только в первый класс надо было идти. Должна только начать заниматься, должны задания дать. По интернету присылать. Сегодня должны. А, сегодня должны. Ага. А у вас есть сегодня интернет? Есть, утром был. Ну, наверх поднимаемся в квартиру. Там долго находиться куда, там холодрыга, холоднее, чем на улице. Дина зовут. Suni sauc Dina. Pavisam izkāmējusi bija. Tagad atkal uzbarojusies. Gudrs suns. Dina tā nevar. Ko pasaulē runā? Beigsies karš? Protams, ka beigsies. Par to vispār nav jautājumu. Visi civilizēti nevar kaut kā vienoties, lai cilvēki neietu bojā, salā, par cilvēkiem vispār nedomā. Держи. Как оно? Как на блокпосте? Сколько я Ивану раздал? Сколько? Приблизительно. Вместе с ним я 1000 штук где-то раздал. Не, за сегодня. Ну, штук 20. Там еще лежат. Еще есть, да? Молодцы. Сначала войны мы раздаем Библию, Евангелие, молитвенники. Хорошо. И вы каждый день здесь приходите, да? Ну, да. Не хотите уезжать из города? Ну, мама. Так, мама, так и мы. Мы останемся все время с мамой. Форму мне мама подарила. А тут у меня сейчас лежат вкусняшки. Ну, это для гранат, это для магазина. Тут просто тоже для гранат. Там перчатки, аптечка, турникет и бронежилет. И тебе? У меня бронежилет, шлем, балаклава, печки. Ну, там за переулком по нашей улице прилетела кассетная. Там 7 человек убило. А так нормально все. Пока что не прилетает. Ну, в Краматорск прилетела сегодня.
Да, конечно, с одной стороны. Protams, no vienas puses nav patīkami, ka bērni dzīvo tajā visā, bet tagad tā ir realitāte. Protams, man kā mātei tas, ka bērni ņemas ar šīm militārajām lietām, domā, ka viņi ir karavīri vienā līmenī ar viņiem, ka ir automāti, pistoles, ka viņi tajā dzīvo. Protams, žņaudas dvēseli. Dušu žmiot. Nu, sakie, vai tam blāga? Bet tajā ir arī labais. Viņi ir ļoti daudz evaņģēlījus izdalījuši. Tas man priecē. Palīdzēt citiem, tas ir lieliski. Un viņi arī to tā uztver, ka pats vērtīgākais, ko var izdarīt dzīvojot šajā zemē, ir palīdzēt citiem cilvēkiem. Kam ir vientuļi, kam slikti, ļoti daudz vecu cilvēku ir palikuši, kam labu vārdu pateikt. Kāds skatās uz šiem bērniem un smaida, ka viņi nav vieni paši palikuši, ka te vēl ir bērni. Par spīti tam, ka esmu viena un man ir 8 bērni, un kad 2014. Gadā nogalināja man vīru, esmu priecīga un slavēju Dievu. Tā ir neaprakstāma sajūta, ka varam citiem palīdzēt, ka var skolot bērnus, dzīvot savā mājā, savā pilsētā un vienkārši palīdzēt cilvēkiem, kam ir grūti, kas baidās, kas cietis. Spēku, lai izkļūtu no šī gūsta, mēdz izsīkt gan karavīriem, gan vecākiem. Šodien taisni dzirdēju kādu sakām. Es vienkārši esmu nogurusi gaidīt, nogurusi baidīties, lai notiek kā notikdams. Cilvēki vienkārši ir noguruši. Ir savādi redzēt, ka bērni te ir mazi pieaugušie. Jā, karš tā dara. Pie mums bērni pārvēršas pieaugušajos. Žēl karavīrus. Ļoti žēl, kad ārā ir augsts, kad liekos gulēt, vienmēr domāju, ak, Dievs, kāds dzīvo pagarbā, kāds trančajās, patiešām skarbi. Viņi taču arī ir kāda bērni. Mēs visu laiku bijām te no 24. Februāra līdz 10. novembrim, kad jau ienāca mūsu karavīri. Mēs visi bijām te, nosēdējām pagrabā, bērni gulēja pagrabā, dzīvoja pagrabā. Mums ir dzirdams, kad šauj pa pilsētu Hersonu, bet citādi var teikt, ka tagad jau ir kluss. Mēs pieaugušie necēlām paniku, lai nesabaidītu bērnus, bet, protams, bija baili, ļoti baili, ka ieskrien pagrabā un tev blakus lidoš čembas. Očiņ strašna, kad tu zabiegājuši padvala, sliedam za tabu izlietēt askolki. Papa! Ключи от хаты, да? Так, я выбачаю, пока снимает, забыл ключи от хаты. Под другой, все поближе. Конечно. Februārī man bija maiņa slimnīcā un 24. No rīta. Jā, es naktī dzirdēju sprādzienu pilsētā, bet nodomāju, ka kādam varbūt mašīnai pārsprādzis ritenis un sanācis skaļš blīkšķis. Tas bija kaut kur 5:00 no rīta, bet tad man piezvanīja no mājām. Kur tu esi? Ātrāk ir sācies karš. Pirmā piezvanīja māsa un es viņai saku, kāds karš? Un tad sāks vilpot lādiņu un tad mēs sapratām, ka tas ir karš un ka tas ir uz ilgu. Kākajā vainā? Tu što? Pirmā начала свистеть. Свистеть приходы. О, тогда было, мы уже поняли, что это война и это надолго. Да, тогда было, конечно, первый раз. Tad, protams, bija ļoti baila. Vīrs ātri visus dzīnu uz pagrabu, aiznes Polīnu uz rokām. Miša skrēja pats. Полину на руки занёс, Миша забежал. А я выхожу, выбегаю из дома. Es izskrienu no mājas un visu apkārt svilpi lādiņi. Nebija vairs, kur tverties. Piespiedos pie sienas un tad dzirdu, kur tu iesi ātri. Tētis mums ļoti atbalstīja, skraidīja mums pakaļ. Visu kāru uz mums draudzīgi kliedza, lamāja. Bēgu za nami. Всю войну на нас всех дружно кричал, ругал. А, так велосипеды мы поставили, велосипед. Дитика не пускать. Ну, коли я первый раз сюда зайшов, казалось, що ми кудись взрослі перепутали, куди ми зайшли. А потім зрозумів, що взрослі хотіли нас убедити, і от ми сюди спали.
Mēs nemācījāmies, un ne tikai tāpēc, ka mums nav interneta, bet vispār nekādu sakaru nebija. Mēs paši lasījām, pildījām matemātikas uzdevumus, rakstījām. Centāmies rakstīt, jo bērniem ir savs princips, proti, ka mācīties vajag skolā. Учиться нужно в школе. Ночью в полдесятого вечера. Naktī pusdesmitos vakarā ieradās orki un sāka nopratināšanu. Ienāca pie bērniem pagrabā. Bērni jau grasījās likties gulēt, sāka pārbaudīt dokumentus bērnu telefonu. Prasīja, kāpēc mēs te sēžam. Teica, lai braucam, kur gribam, uz Krieviju, piemēram. Jo tur mums visu iedošot. Teica, nē, paldies, mums ir sava māja. Nu, почему вы здесь сидите? Почему вы сидите? Уезжайте, куда уезжать? В Россию. Вам там все дадут. Нет, спасибо, у нас есть свой дом. Ļoti baili bija, kad viņi te ieradās un uzvedās kā saimnieki. Они выносят из дому. Viņi nesa prom no mājām malku visu, ko vien varēja. Pat īpaši nešķirojot, vai tās, piemēram, ir bērnu drēbes vai pieaugušo, vai vispār viņiem to vajag vai nevajag nemaz. Nesa prom mājasaimniecības lietas, dīvānus. Выносили все, тащили. Бытовую технику всю. Диваны выносили. А мы здесь надолго. Viņi teica, jūs nemaz nedomājiet. Mēs tā esam uz ilgu. Mēs jūs atbrīvosim no nacistiem. Teicām, paskaidrojiet, kas ir nacisti. Un viņi teica, nu atnāks nēģeri, franči, poļi. Tad redzēsiet, kas jums būs. Придут поляки. Вот тогда вы побачите, что вам будет. В школе жили. Skolā dzīvoja tādas neaptveramas rupjības uz tāfeles sarakstīja. Просто... Ни в какие ворота не лезет. Да, Это кабинет директора школы. Tas ir skolas direktora kabinets, te viņi gulēja, seifu salauza. Tur bija mūsu darba grāmatiņas un personiskās lietas. Zaga postīja laupīja mežonīga tauta. To ir orki uzrakstījušo tāfeli bija tīra. Uzrakstījuši arī datumu, kad aizvācās 2022. Gada 27. Oktobrī. Un te ir uzrakstījuši vēstījumu, lai visi izlasītu. Для всех, я так понимаю, кто зайдет, чтобы все могли прочитать. Viņi saka, ka mēs esam vienota tauta. Kāda vienota tauta, kad ieradušies un tik daudz posta nodarījuši? Tieši no kā jūs mūs esat atbrīvojuši? No visa. Uz darbu nevaram nākt, bērniem nav kur mācīties. Kad atnāku te, sirds sažņaudas. 15 gadus te nostrādāju un pati šo skolu esmu pabeigusi. Un tagad kas? I zakončuši šo skolu. I сейчас... Pašlaik ir drusku siltāks. Atvedīs plēvi, lai var aizklāt logus, kamēr jaunus atved. Protams, savāksim te visu, ko tad citu darīsim. Novi stiklopakete, pamiņājot pakauk. Konečno, budem ubirāt, a šo dēlu. Te paruži prīdjotsa. Kad orki šo norāva un samīdīja, atlikām atpakaļ. Tagad mums ir jauns karoks. Mēs šo, protams, saglabāsim piemiņai. Šodien atnākšu vēlāk un ielikšu jauno skaisto. A sudā, sūdņā počiplju novu un prīdu sudā na miestā počiplju uža krasīvai. Tagad ir kluss, var jau mājā gulēt. Pagrabs, protams, mūs izglāba un aizsargāja, bet tik un tā, māja ir māja. Devītajā no rīta iestājās klusums, kapa klusums, nekur neviens nešāva. Likās kaut kas ne tā. Mēs joprojām baidījāmies bērnus laist laukā no pagraba. Desmitajā ienāca mūsējā un tad, protams, bija klusums. Salīdzinām ar tiem 9 mēnešiem, ko mēs dzirdējām, klusums bija ļoti uzkrītošs. Vēl dienas 10 šis klusums mums šķita baiss. Kad šāva bija mazāk bail, kā no šī klusuma. Tu, konečno, šo dņi 10, tā tišina dla nas, tā strašna bila. Ne tak bila strašna, kada streļāli, kada tā tišina. Pusli etavo vsevo. Миша, кем ты хочешь стать, когда будешь взрослый? Виском защищать Украину. Да. Почему?
Бо є, може, духи нападуть, і треба якось відбуватися. Priežāļi psihologi, braucu psihologi, strādāja ar viņiem, teica, ka mēs ļoti labi esam parūpējušies par saviem bērniem. Viņi smaida un pieņem visu notiekošo kā spēli, vienkārši kā briesmīgu spēli. Grubā gavārā, zdēlēli tak, šo ani vas priņemājāt, tā kā igra. Strašanā igra. Kā prosta strašanā igra. Šo takā? Що таке? Зоя, що таке? Не, нічого. Що ти? Все, успокойся. Все хорошо. Да? Ну, разнервничалась. Bērni ir pieauguši, viņiem nav bērnības. Детство. Ziniet, ja sanāk, atvediet man somu uz ritentiņiem, katram gadījumam. Tā atvadoties pie pagraba, teica Evelīna. Pagaidām viņi paliek tepat. Ar savu tikko sākto dzīvi baisajā kara elpā. Viņi frontes bērni ar pieaugušo nolaupītajiem. Sapņiem. Vēl vairāk par karavīriem man ir žēl atraitnes, kas paliek. Es pati esmu atraitne. Un man ir žēl bērnus, kas paliek bez tēva. Par to ļoti ir žēl. Es zinu, kā viņiem pietrūks tēva, kad viņi saka, mamma, visiem ir tēti, bet mums nav. Kāpēc tā? Mamma, visiem ir papi. A un mēs nieta čutāk. Ja paņemēju, šo tēta vārās būtu zadavāt vakrūk vistie. Un es zinu, ka šo jautājumu visās malās savām mammām uzdod daudz bērni. Man patiesi gribētos, lai tas viss beigtos, un lai mēs visā pasaulē kļūtu labāki. Zakončās un visu to. I šob mēs būtu lūdši, nevēl. Visie, pa visie zemlē lūdši. Do svidaniju!